Galvenais secinājums ir, ka tas bija ļoti sarežģīts laikmets, ko mēs labi zinām, bet šis laikmets, šī laikmeta noslēgums, to lielā mērā ietekmēja gan tas, ka cilvēki šeit un trimdā, gan tas, ka viņi kontaktējās, gan arī, ka viņi bija pret šiem kontaktiem. Manuprāt, nostrādāja kaut kā šie abi, gan šī kontaktēšanās, gan šī pretreakcija, nostrādāja par labu, es domāju, dzelzs priekškara sabrukšanai. Un tāds ir arī mans pamats secinājums. Tie dzīvie cilvēki likteņi un tas sarežģītais laiks, bez šobām joprojām ir atstājis dažādas baumas, aizdomas, vainas apziņu, nepateiktas lietas līdz galam. Un joprojām ir dažādi viedokļi par to, ko to vajadzētu darīt. Vai vajag vilkt visu ārā, atmaskot, teiksim, nodevējus un stukačus, vai nu, ļausim, lai tas aiziet un aizmirsīsim par to. Mm-hmm. Manuprāt, ir jāvelk ārā, bet nu, tā godprātīgi jāvelk ārā, nevis kā tādas kaut kas tā kā sensācija, mēs gribam izraisīt sensāciju, bet tam būtu tā kā, to, ko mēs izvelkam, tam būtu jābūt dokumentāli pierādāmām. Tā es arī savā grāmatā nu, necentos pārāk daudz tādas kaut kādas baumas ieviest, bet pamatā tikai to, ko es varu pierādīt, kur man pretī ir vai nu dokuments, nu pārsvarā jau dokuments, jā. Tā kā, ja šādā veidā to visu izvilktu, protams, tieši tā kā jūs sakāt, būtu tas viss, būtu emocijas, būtu attaisnošanās, viss kaut kas būtu, bet, nu, manuprāt, tas ir tāds rituāls, kam ir jāaiziet cauri katrai nācijai, kur ir šis skāris, un es ļoti būtu par un ļoti ceru, ka beidzot sāks VDK komisija darboties un tas tā notiks. Vai ceroties klāt šai tēmai nebija bail kāds tautā mīlēts un cienījums cilvēks varētu tikt atmaskots vai pat, nu, parādīts nākās krāsās. Nu, es vai jums pašai tūs un tiksim, cienījums cilvēks? Jā, nu, ir tā, ka tajā nu, tādā agrākā jaunībā, kad es to strādāju, es biju ļoti kaismīgi noskaņot un gatava. Visus atmaskot. Jā. tas būtu man bijis ļoti patīkami, jo nu, man Alaži bijis tā kā no bērnības gribējies būt tādai detektīvei, tad man likās šis tāds piepildījums, kur es tā kā varētu to izdarīt, bet nu, jā, jo vairāk pēti, jo saprotu, ka tā nu, ļoti daudz es nevaru, es varu parādīt to ainu, salikt kaut kādu to savu to mozaīku, kā, nu, tā kā es esmu izpētījusi, bet ļoti, ļoti atmaskot, tad paliek tas interesantākais, ko tā kā par viņiem domāju. Tā varbūt ir interesantākā daļa, bet ko viņi paši, tā kā šajienas autoritātes rakstnieki, kuri diezgan daudz viesojās pie trimdas latviešiem, ko viņi paši pēc tam, nu, mums ir tikai tie oficiālie avīžu raksti. Tā kā, jā, tās īstenās liecības, ja tādas vispār ir, to jau mēs nezinām. Cilvēki, kas bija iesaistīti, nu, tie paši rakstnieki, saprata, kas notiek, vai notika daudz kas tāds, ko viņi paši nezināja un nespēja aptvert? Varētu būt, ka ir dažādi, bet teiksim, čekas loma, ja tajā. Jā. Vai tā tika saprasta? Nu, man kaut kā arvien vairāk ir tā sajūta, ka bija kaut kas tāds, ar ko viņiem lika rēķināties, nu, gandrīz tā teikt, mūža garumā. Iesaistoties tajā. Varbūt tāpēc ir tagad problemātiski dabūt tās liecības no viņiem. Varbūt tāpēc viņi ir izvairīgi. Kad bija 100 gramos kultūras saruna, un tur bija arī tas pēdējais VDK
priekšnieks Johansons, tad viņš aizkulisēs teica, ka vai mēs domājot, ka VDK laiks ir tā kā beidzies, ka visi tie, kas ir bijuši iesaistīti, nu, ka tur tā saite ar to VDK tā nav tā kā izbeigta, lai arī ir beidzies, nav vairs tā valsts, kuras laikā viņi varbūt kaut ko parakstīja, bet nu, jā, tas man mulsina, un es nezinu, vai tā ir tikai tāds viņa viedoklis, vai tā tas ir. Jā, bet paliek tas jautājums, kāpēc viņi ir tik izvairīgi par to runājot. Un ja runā, tad pārsvarā tas ir tā, ka vai nu tad viņi grib palikt anonīmi, vai arī, ka to nedrīkst izmantot pētījumā. Tikai tā kā, lai es labāk saprastu, tad viņi pastāsta. Jā, tā kā tas ir tāds, ka es vairāk sliecos uz to, ka viņi, nu, ir kaut kas, ar ko viņi zināja, ar ko ir jārēķinās. Bet vai viņi pilnībā izprata, kādas manipulācijas ar viņiem ir iecerētas? Par to, nu jā, par to es lieku, nē, tas varbūt tā arī nav, ka to viņi neapzinājās. Sākumā tā kā šajienes rakstnieki tiek iepludināti tādās milzīgās Padomju Savienības delegācijās, kas brauc tā kā un rāda kaut kādus tos Padomju Savienības sasniegumus visās jomās. Un ir tā, ka pirmie, kurus aicina kultūras sakaru komiteja, ir patiesībā trimdas rakstnieku uz šajienu. Un tikai pēc tam no šajienes sūta tādās, nu, vai, nu, pārsvarā pa trīs sūta šajienes rakstnieku kombinācijā, piemēram, komponistu vai aktieri sūta uz turieni. Un, nu, viens droši vien ir, nu, viens neslēpts mērķis ir tā kā parādīt, ka šajienes kultūra ir daudz pārāka nekā trimdas kultūra. Es domāju, tur tā sansensība ir tāda augstāka līmeņa sansensība, ka tā jau patiesībā ir tāda starp lielvalstu sansensība, kas tur pārsvarā ir. Un tad tie kultūras sakari ir tāda pakārtotā lieta. Priekš kam tieši trimdiniekiem? Jā. Nu, cik paties bija mērķis? Jo tāds mērķis, principā, bija noformulēts. Aicinājums atgriezties. Jā, tāds bija sākotnējais mērķis, kurš diezgan ātri izgāzās. Un tad to šo mērķi jau likvidēja, jau 50. Gados. Un tad, jo pēc tam, kad kāds gribēja atgriezties, tas tika nogriezts jau saknē. Kaut vai pieminētā Velta Toma ļoti gribēja. Ļoti gribēja palikt šeit, bet tas izrādījās pilnīgi nereāli. Ne tikai viņa, Olafs Stumbrs arī gribēja. Nu, tas vairs nebija reāli, jo viņi nemaz nebija vairs ieinteresēti tajos cilvēkos. Nē, nu, tur jau ir tādi praktiski arī tie mērķi, kā, piemēram, dabūt avīzes no turienes, tad viņi sūta no šajienes, kultūras sakaru komiteja sūta šajienes grāmatas, šajienes žurnāls avīzes pretī. Skaidrā tekstā tur ir saraksti, sūtiet mums to un to. Tā kā ir šis arī praktiskais līmenis sadarbībai. Droši vien arī adreses. Es vienmēr daudz domāju, kur viņi dabū. Jo trimdas tieši cilvēku vēstulēs ir tā, ka es pārmainu dzīves vietu, un jau nākošajā nedēļā man ir atnākusi svešuma balss vai dzimtenes balss. Kā viņi to zina par šīm visām adrešu maiņām? Tātad, nu, kaut kāds uzticības, uzticamo cilvēku tīkls tur pilnīgi noteikti bija. Jo, nu, man saka, nu, viņi droši vien kaut kādas adrešu grāmatas dabūja vai ko, bet, nu, nu, ne jau uzreiz, jau nākamajā nedēļā. Tā tad ir kāds, kas to paziņo. Mm. Ir skaidri zināms, ka tie, kas brauca no rietumu puses, viņiem bija sarunas ar spēcdienestiem, jo viņi, protams, zināja, ka viņi dosies Padomju Savienību. Un to viņi arī neslēp, ka bija šīs sarunas.
Gan sākot ar Gunti Zariņu, kuram bija ar Anglijas spēcdienestiem, tāpat arī tie, kas bija Kanādā, ar to jātnieku policiju un Amerikā, ar Cipu. Viņiem ir bijuši pārums un ir ļoti interesanti, ka tad, kad šajienas rakstnieki viesojās tur, tad pie mājas, kur viņi viesojās, stāvēja abu lielvalstu spēcdienestu mašīnas. Tā kā, jā, vajadzētu to pusi papētīt. Es domāju, ka tēt sāksies atkal kaut kāds jaunas vilnas šajā pētniecībā. Un kaut kā tagad jau es sajūtu, ka arvien vairāk par to runā, jo kādu laiku tas bija pilnīgi tāds, pilnīgs mēmais laukus. Ik pa laikam tikai kādas publikācijas, kas tā kā gribētu uz to rosināt, bet nu, nekas tur tā ļoti neturpinājās. Bet tagad ir tas kaut kā tas vilnis, un es ceru tomēr, ka gribēs padalīties arī.